Lauris Dārziņš mačā pret Habārovskas Samuru pēc spēļu metienu sērijā pārspēja somu vācargu Mīka Jarvanenu nevienreiz, ne divreiz, bet veselas trīs reizes. Papildu laikā neviena no komandām nespēja gūt vārtus, un uzvarētājs bija jānoskaidro pēc spēles metienu sērijā. Tajā pārāki ar 3-2 bija Čeļabinskas hokejisti, un zīmīgi, ka visas trīs reizes pretinieku vācargu pārspēja tieši Lauris Dārziņš. Viņa kontā ir izšķirošais bulītis, kas nodrošināja aizvadītās sezonas KHL vicečempioniem Traktoru uzvaru. Visas savas spožās karjeras laikā Dārziņa veiklā pieskāriena izmalcinātību uz ledus, kur raksturo mīkstās hokeja rokas un meistarīgā nūjas tehnika. Konsekventi viņu izvirzīja priekšā par saviem konkurentiem karjeras laikā. Rietumu konferences pusfināla 6. spēlē, 3. perioda 18. minūtē 54. sekundē. Sandis Ozoliņš guva komandas izšķirošos vārtus, panākot Daks uzvaru 4-3 pār Dallasa Stars. Šis uzvaras vārtu gūms Anaheimas Mighty Ducks nodrošināja uzvaru sērijā, nostiprinot Ozoliņa kā šī vakara un Ducks kampaņas varoņa statusu. Tajā sezonā varenā spīle saspēlējās līdz Stanley Cup finālam, kur 7 spēlēs piekāpās New Jersey Devils. Teodors Bļugers 4. minūtē atklāja mača rezultātu pret Senators. Uz kreisā iemetienu apļa saņemdams piespēli no Meta Kalena, kurš gluži kā datorspēlē neskatoties uz instinktiem no laukuma gala asistēja Tedim, bet Bļugers bez apstādināšanas ripu raidīja vārtu labajā devītniekā, gūstot savus pirmos vārtus NHL. Tas bija lieliski, esmu ļoti laimīgs. Viss notika tik ļoti ātri, par šo bija sapņojis visu manu dzīvi. Saņēmu ripu pie zilās līnijas un piespēlēju to uz laukuma stūri, no kurienes smets man atdeva ripu ideālā pozīcijā. Slidoju pretī ripai, nekavējoties metu un trāpīju vārtos. Uzbrucējs Rudolfs Balcers 2019. gada 19. februārī Nacionālās hokeja līgas regulārā čempionāta mačā pret Chicago's Blackhawks ar precīzu metienu izcēlās otro spēli pēc kārtas. Uzsākot uzbrukumu, Balcers ielaužas pa vidu Blackhawks zonā. Tajā dar kustību apspēlējo divus pretinieku aizsargus un pēc tiki tā kā ātras saspēles iededzināja vācargam starp kājām rīpu pretinieku vārtos. Arturs Šilovs Nacionālās hokeja līgas Stanley Cup izcīņā 2024. gada 12. maijā atvairīja 42 pretinieku metienus un palīdzēja Vancouver Canucks ar rezultātu 4-3 izbraukumā pārspēt Edmontonas Oilers. Ja rezultāta 3-1 Canucks spēlētāji savā aizsardzības zonā pazaudēja kontroli pār rīpu, kam sekoja uzreiz bīstams pretuzbrukums uz Šilovu vārtiem. Šķita, ka Koris Perijs jau ir guvis vārtus, taču Karelis Arturs neticami noreaģēja uz lēkājošu ripu, glābjot komandu no drošu vārtu zaudējuma. Leons Draisaitls: vārtu staps nav laba vārtu sargāšana, taču noteikti varam būt labāki, lai realizētu savas iespējas. Šilovs: kā jūs atvairījāt Oilers zvaigznes Leona Draisaitla bīstamo metienu trešdaļas beigās? Kuru tieši, pārvaicāja Arturs, izraisot smieklu starp medijiem, jo Draisaitla metieniem viņš šajā mačā tika galā vairāk kārt. To jātīlādē pret Helsinku Jokerīt vārtos Edgars Masaļskis. Pēc Jokerīt saspēles uz zilās līnijas vairākumā seko spēcīgs šķēliens pa vārtiem. Ripa neparedzam atlec vārtu priekšā, kurus to pirmais uzbruk Jokerīt spēlētājs, kurš virza ripu komandas biedram uz tukšiem vārtiem. Šķiet, ka ripa ir paredzēta vārtu ieņemšanai. Taču satriecošā notikumu pavērsienā Edgars iejaucas ar zibenīgiem refleksiem. Ar ātru veiklu, labā skaist kustību viņš novērš pretinieku svinības, liedzot Helsinku komandai gūt nozīmīgus vārtus. Edgars izcēlā veiklību un precizitāti glābiņa komandu no zaudējuma, izpelnoties pelnītus līdzjutēju un komandas biedru aplausus. Latvijas savu atvēlēto laiku pret Karolinas Hurricanes izmantoja teicami. Pirmā perioda beigās pēc Metjuta Kačaka piespēles Balinskis gūs savus pirmos vārtus pasaules spēcīgākajā hokeja līgā. Tas ir sapņu piepildījums man un manai ģimenei. Neaprakstāma sajūta. Sanāca labi izspēle, ar Kačuku palikām 2-1 aizsargu. Viņš mani atrada un man atlika tikai iemest. Spēles laikā Balinskis izpildīja 4 metienas, bloķēja vienu metienu, izpildīja vienu spēka paņēmienu un spēli noslēdz ar pozitīvu liederības koeficientu +2. Dinamo pret Dinamo. Miks Indrašs kreisajā spārnā veikli pārķer ripu un uzņemot ātrumā tempu, eleganti tie galā ar Meķu Majoni. Pirmo reizi spēles vakarā vadībā izvirzot laukuma saimniekus Maskavas Dinamo. Īpašu šo vārtu gūmu padara fakts, ka šī rīpa latviešu uzbrucējiem kļuva par 100. kontinentālajā hokeja līgā. Viņa sniegums laukumā apliecināja Mika svarīgo nozīmi komandai un viņa statusu kā vienam no līgas meistarīgākajiem spēlētājiem. Uz to brīdi 23 gadus jaunais Kaspars Daugaviņš bija precīzi 2/3 otrajā minūtē pret Winnipegas Jets, kad pēc lieliskas individuālās darbības parāca 2-0 Senators komandas labā. Daugaviņš pie pretinieku zonas apļiem, pateicoties komandas biedru nerimstošam presingam, tiek pie ripas, nodemonstrē savu meistarību ar gājienu, kas atgādina lielmeistaru šahā. Ar īslēcīgu pauzi sasaldē gan pretiniekus, gan skatītājs un ar nepārspējamu eleganci organizē punktu uzbrukuma kulminācijā. Kopumā Daugaviņš laukumā bija vairāk nekā
11 minūtes izdarīja 3 metienus pa vārtiem, kā arī nopelnīja liederības koeficientu plus 1. Valdes sagroja sienas, rokas hidrauliskais lauzējs lauž sienas un betonu. Skaistas sievietes salauž vīriešu sirdis, bet Mārtiņš Karsums, viņš ar savu milzīgo spēku salauž cilvēku dvēseļu ledēnās barjeras laukumā. Mārtiņam patīk spēka spēle un nevelti viņu hokeja laukumā sauc par zvēru. Kurš ceļu negriež nevienam, viņš liek pretiniekiem krīst atliekties un bailēs drebēt. Kontinentālās hokeja līgas statistika runā daudz ko. Sezona pēc sezonas Karsums dominē ar visvairāk spēka paņēmieniem starp visiem līgas uzbrucējiem. Mārtiņa nerimstošā mežonība un nepiekāpīgā apņēmība padara viņu par iespaidīgu spēka figūru hokeja laukumā. Pagarinājuma pirmajā minūtē Jānis Jaks uzsāk slidojumu aiz saviem vārtiem. Bez piepūles slidojuma dinamikā Jānis meistarīgi manevrē no kreisās uz labo pusi un ar lielu vērīgumu iet pretinieku zonā. Novērtējot situāciju, Jānis izšāva perfektu metienu pareizajā augstumā, raidot ripu spēcīgi vārtu tīklā. Tas bija Jāņa Jaka izcilības mirklis, kurā viņš nodemonstrē savu meistarību un pacietību brīdī, ka tas bija vissvarīgāk. Jaks laukumā pavadīja 20 minūtes un 59 sekundes, lielākais spēles laiks komandā, kuru laikā atzīmējās ar 1+1. 2023. Gada 2. Janvārī Zemgus Girgensons guva vārtus pret Otavas Senators 2. Perioda 7. Minūtē. Panākot to brīdi izlīdzinājumu 1-1, viņš pēc aizsargu Matiasa Samuelsona un Iļļas Ļubuškina piespēlēm ierāvās pretinieka aizsardzības zonā un ar efektīvām roku plecu maiņkustībām ātrajā pretuzbrukumā pārspēja pretinieku vārtsargu Antonu Forsbergu. Latvijas hokejs šajā mačā uz laukumu pavadīja 15 minūtes un 5 sekundes. Sākoties otrajam periodam, kad uz tablo pulksteņa vairākumā bija atlikušas tikai 5 sekundes, Tonijs Suns un Rīzs Karlets organizēja nevainojumu saspēlu uz zilās līnijas, sagatavojot skatuvi Mārtiņa Dzierkala uznācienam. No šaura leņķa Dzierkals izdarīja nepārspējami precīzi un smalku metienu, pārsteidzot gan pretiniekus, gan zviedru vārtsargu Larsu Johansonu. Ar ātru plaukstas kustību ripa atrada savu mērķi un ar elpu aizraujošu precizitāti ielidoja vārtu tojā stūrī no pārlikņa. Vārti, kas iemiesoja spēles burvību un meistarību. Trešā perioda vidū Latvijas izlases aizsargs Roberts Mamčiņš guva skaistus vārtus skaitliskajā mazākumā, izvirzot savu komandu 3-2 vadībā. Gluži kā pieredzējis uzbrucējs Roberts uz ledus sarīko burvīgi izrādi no savas aizsardzības zonas ievelkot ripu uzbrukuma zonā. It kā pretinieku spēlētājiem būtu tikai ēnas, meistarīgi apspēlē pretinieku aizsargu un ar nūjas nērto pusi eleganti palaiž ripu starp vārtsarga kājām. 2019. Gada septembra mačā pret Habārovska Samuru Kristers Gudļevskis bija spiests iesaistīties spēlē jau pirmajās sekundēs. Pēc Samura aizsarga neprecīzās piespēles ripa nonāk Dinamo aizsardzības zonā, pie tās pirmais ir Nērijus Saļišausks. Riskanti slidojot gar vārtsarga laukumu, pretinieku uzbrucējs izsit ripu aizsargam, raidot ripu vārtu virzienā. To veiksmīgi atsit Gudļevskis, pēc kā seko uzreiz otrs metiens pa vārtiem, ar kur veiksmīgi tiek galā Dinamo vārtsargs. Rīgas Dinamo vairākumā pret hokeja klubu Donbas. Roberts Bukarts savāc ripu pie borta apmales, paceļ galvu un precīzi skanējot ledu pamana komandas maestro Sandi Ozoliņu, kurš ar viltu šķēlienu asi piespēlē Marcelam Hosam. Hosa, pieliekot nūjas lāpstiņu ar rotaļīgu spēli bez piepūles ievirza ripu vārtos. Šie vārti ir meistarības un komandas darba apliecinājums, kas ir to meistaru cienīgs, kuri rotā Rīgas Dinamo formas tērpus. Lejov cīņas 5. Minūtē pret Maskavas Dinamo Mitjels Rēdliks pēc sacīgas Jāņa Sprukta piespēles atklāja mača rezultātu un guva tās sezonas Gagarina kausa izcīņas pirmos vārtus. Pēc lieliska presinga uzbrukuma zonā Džefs Plets nomet ripu Jānim Spruktam. Jānis savā stilā ar pagriezienu piespēlē Mitjelim Rēdlikam, kurš aizsūtīja ripu vārtu augšējā tuvajā devītniekā. Rēdliks un Sprukts spēlēja savas komandas pirmajā maiņā, uz ledus pavadot attiecīgi 16 un 18 minūtes.